Vai šobrīd pēc sezonas beigām tu jau spēji sadalīt to sezonu kaut kādos nogriežņos? Kad gāja labi, kad nē? Loģiski starts mums padevās labs, ja? Bija neliels krīzītis un tas ir galvenais, kas mums jāizanalizē. To, ko mēs tajā brīdī domājām un mainījām, tas ir... Jā, mums tur bija nedaudz, teiksim tā, saistībā ar pārbraucieniem un pēc starta, teiksim, ja? Mēs nospēlējām kaut kāds 8 spēles, ja? Un tad mums bija tālie austrumi un Sibīrija un Astana, un tas viss sagāja priekš vienu mēnešu, tas bija tāds ļoti liels slodzi. Un otrais, jā, mums kur gāja spēles caur dienu, es tagad neteikšu precīzi, kaut kādas 16 spēles, un mums vajadzētu ļoti daudz ceļot. Vienlaicīgi arī tajā sērijā bija mājas spēles, kuras bija Šveicē, un tas bija arī mums ceļojumi. Ja, un pēc dažām dienām jau bija Čeļabinskā jābūt, un diezgan bija tāds smags posms. Jā, bet es saku, mēs diez ļoti cienījām to visu pārdzīvojām un izstūrējām. Teiksim. Varbūt tu var atcerēties konkrētas pagrieziena punkti sezonā, ka likās šie punkti var pietrūkt beigās? Bija, noteikti. Mēs bijām ļoti neapmierināti Čeļabinskā ar 0-1 zaudējumu. Tā bija tīra mūsu spēle. Mēs pavadījām 17 minūtes pretinieku zonā un pārmētājām viņus, un mēs zaudējām to spēli. Spēle Minskā 1-2 zaudējām, teiksim. Bet, jā, kā es saku, mēs ļoti labi izturējām tos situācijas pēc Minskas spēles. Mēs vinnējām SKA izbraukumā, uzreiz Jokeri, tam atņēmām punkts. Jā, ir spēles, pēc kurām tu pārdzīvo, ka tu esi zaudējis punktus, bet ir ļoti daudz spēles, kur mēs paņēmām punktus, ar kuriem nereiķinājāmies. Ja? Un jā, tā vilšanās pēc tādām spēlēm, kuras bija jāņem, ir lielāka nekā pēc tām prieki, kur mēs paņēmām it kā tos ekstra punktus, negaidītos punktus. Bet jā, kopsumā tas viss ir, teiksim, jā, tas ir balanss, ļoti liels balanss. Tam nav tāds izteikts nozīmes, ka mēs varam norādīt tā spēle, izšķīrs spēzons likteni. Nē, tā nav. Nu jā, līdžitējiem, man liekas, vidējiem, pirmais, kas nāk prātā, ja runājam par pazaudētajiem punktiem, tas zaudējums Minskā. Un zaudējums Bratislavā, ka tur palika Rīgas Dinamo play-off. Nē, tie nebija tie, visi gaidīja, bet tās komandas jau arī tur nav ārā metams, un tur ir normāli līmeņa spēlētāji, un viņi spēlē mājās. Un tur ļoti bieži tagad jāskatās ar uz tādiem momentiem, cik kurš ir atdabūjis atpūtas dienas pirms spēles. Tad varbūt arī priekšrocība pretiniekiem. Tā kā Slovenā iekara tieši tāda spēle, kur viņi atpūtās 4 dienas, un mēs gājām 8. spēle, 7. spēle 14 dienās, jā, un diemžēl mums nepietika spēka. 11 leģionāri Rīgas Dinamo sastāvā, tas ir ceļš, kas ir jāiet? Jā, pilnīgi noteikti. Ja. Tad pirmais, kas ir konkurence, tad virza uz priekšu, teiksim, attīstību. Ja. Un ne tikai mūsu komanda attīstās, bet attīstās individuāli spēlētāji. Ja. Un mums ir ļoti svarīgi, lai jaunieši tieši hokejists izprot, kas ir profesionāls sportists. Ja. Un viņi augot blakus stipriem spēlētājiem būs tikai stiprāk, tā kā es uzskatu, tas ir pilnīgi pareizi. Un jā, te skatāmies, mums ir tā priekšrocība, ka mums nav limita, ja, leģionāri. Un mēs paskatāmies, uz ko visa pasaule tiecās, tā NHL, tur vispār par to netiek domāts un runāts. Viņiem ir konkurence, un tas arī ir viss. Lauris Dārziņš, šogad jaunā kvalitātē? Treneru korpusu iekšpusē runājam. Mums Lauris spēlē šogad centrā daudz spēles, ja, ko mēs laikam nevarētu iedomāties pāris gadu atpakaļ. Ja. Spēlē pret stiprām komandām kā SKA un CSKA ja, un aizvadīja labas spēles. Ja. Viņš ļoti pielika aizsardzībā. Tas ir varbūt tas, kāpēc viņa tik rezultātu bija tik augsta, ja, teiksim. Jo spēlējot visu spēli godīgi, teiksim, ja, ar labu attieksmi, tu jau esi visu laiku viņā iekšā. Ja, un tad, respektīvi, kad tev pienāk tas moments pie pretinieku vārtiem, tur esi maksimāli koncentrējies, tur tu esi iekšā. Un ja tu esi visu laiku iekšā, kā Lauris bija, nu, tas arī aiznesās uz priekšu, teiksim. Nu, ja. Tas bija baigais pluss. Jā, mazākumā viņš mums daudz spēlē. Tā kā tas arī bija balanss Lauris spēlē, tik ļoti labi mazākumā, ka mēs viņu gribējām izmantot, bet mēs galvā saprotam,
ka tad viņi nevar tik daudz izmantot, jo viņš tomēr patēra enerģiju, mums ir vairāk vajadzīgs ir, teiksim, uzbrukums smailē. Bet tajos izšķirījušajos brīžos, svarīgos brīžos, pret stiprām komandām vai trešajos periodos viņš gāja mazākumā. Par Kristeru Gudļevski, kā tu vari novērties viņa šo pirmo sezonu atpakaļ mājās? Nu, vai tomēr sākumā Gudļevskis netika cerēts kā komandas pirmais vārdsargs? Bet viņš arī bija izteikts pirmais numurs, viņš pirmās sešas spēles mums nospēlēja ļoti augstā līmenī. Un, jā, Biļālavs, teiksim, mēs mums arī jādod viņam spēlēt. Ja? Un viņš ļoti sev labi pierādīja, teiksim, treni nometnē, pārbaudes spēlēs, un mums nebija jautājums, ka Biļālavs spēs konkurēt ar Gudļevski. Bet tikai jautājums, kad mēs viņam iedosim spēlēt. Ja? Un, pienāca laiks un jā, lēnā garā Biļālavs izcīnīja, teiksim, tā pirmā vārdsarga numuru, bet mēs devām viņām praktiski vienādi nospēlējuši. Tā kā teikt, kad viens vai otrs pirmais numurs arī nevar, bet Biļālavs kaut kādā bija pārtver, bet tajā pašā laikā Gudļevskis bija pirmais numurs sezonas sākumā. Vai tu gribētu viņu savā komandā arī nākt? Pilnīgi noteikti, jā. Pēdējais vienkārši un grūts jautājums reizē, vai Rīgas Dinamo ir Latvijas izlases bāzes klubs? Tas ir tiešām grūts jautājums. Kā uz to skatās, tad jau jāprasa vairāk būtu Bobam, ja, Hartlijam un Viesturam. Ja man būtu izvēlētos daudz spēlētājus priekš Latvijas izlases, es uz pasaules čempionātu no šīs komandas, bez šaubām, jo es ļoti labi zinu. Ja. Es ļoti labi zinu, ko viņi var pienest. Un es domāju, mēs šogad esam sagatavojuši diezgan daudz spēlētājus un potenciāli mums ir, varam saukt pēc kārtas, tur Redliks, Džeriņš, Dārziņš un tie top spēlētāji izlasē, ja, teiksim tā. Tie paši Dzierkals, Balīnskis, tie visi top spēlētāji, ja. Zīle būtu pamatīgs balsts komandās sotnieks, tie visi ir izlases top spēlētāji, tā kā noteikti mēs varam teikt, ka tas ir bāzes klubs.